Latvijas Finanšu ministrija apkopojusi pašvaldību rezultātus fondu piesaistē un apguvē aizvadītajā gadā. Daugavpils, salīdzinot ar iepriekšējiem pārskata periodiem, ir panākusi lielu progresu, piesaistot un apgūstot finansējumu vairāk nekā 60 miljonu eiro apmērā. Finansējuma apguva ziņā mūsu pilsētā ir viens no labākajiem rādītājiem Latvijas lielo pilsētu vidu. Ja mēs skatāmies uz pagājušo gadu, tas bija ļoti svarīgs fondu apguves ziņā, jo tas ir vidusposms. Un arī tad šobrīd arī atbilstoši aktuālākajai finanšu ministrijas informācijai, tad esam veiksmīgi tikuši galā ar šo uzdevumu un ir iesniegti projekti vairāk nekā 90% apjomā, kas nozīmē ir arī noslēgti līgumi un piesaistīt šis finansējums vairāk nekā 64 miljonu eiro apmērā. Es nereikinu kapitāla sabiedrību projektus, kas ir piemēram tramvaju infrastruktūras modernizācijas projekts, tas nav šajos skaitļos. Piesaistītās investīcijas tiks ieguldītas pilsētas izglītības iestādēs, turismu un kultūras objektos, industriālajās zonās un sociālajā infrastruktūrā dažādos pilsētas mikrorajonos. Tās ir arī jaunas darba vietas un ieguldījums vietējā ekonomikā. Tās ir darba vietas būvniecības nozarē, arī pakalpojumu nozarē, transporta jomā, bet rezultātā, kas ir ieguvēji, arī iedzīvotāji, kuri vēlāk izmantos. Būtiskas fondu investīcijas ir piesaistītas izglītības jomā. Tie ir ēku siltināšanas projekti pirmskolas izglītības iestādēm un skolu infrastruktūras modernizācijas projekti. Atsevišķi projekti tiek realizēti Saules skolā un Valsts gimnāzijā. Šo izglītības iestāžu audzēkņi drīzumā iegūs jaunas mācību telpas un mūsdienīgu mācību vidi. Laba ziņa ir tā, ka gada sākumā tika atjaunota CFLA maksājuma skolu infrastruktūras uzlabošanas projektā, kurā iesaistītas vēl 5 pilsētas skolas. Mēs varam turpināt iesāktos būvdarbus, kur šobrīd tie notiek 13. un 16. vidusskolā, bet ir jau arī pabeigti tie būvdarbi, kas ir 3. un Krievu vidusskola licejs. Tāpat tiks uzlabota mācību vide saskaņas pamatskolas audzēkņiem, viņiem būs iespēja pārcelties uz citu skolu, kur pēc būvdarbu pabeigšanas. Svarīga loma pilsētas attīstībā ir infrastruktūras sakārtošanai, lai radītu labvēlīgu vidi uzņēmēju piesaistē un darbībai. Tāpēc tiek sakārtotas industriālās zonas Čerepovā, Gajokā un Kīmiku mikrorajonā. Ziemeļu industriālajā zonā, kas ir viens no svarīgākajiem pilsētas rūpniecības uzņēmumu kodoliem, tad tur šobrīd tiek būvēta jauna ražošanas ēka. Un rezultātā mēs ceram arī, mēs plānojam, ja ka izsoles rezultātā šeit arī tiks radītas jaunas darba vietas un strādās uzņēmēji. Netiek aizmirst arī par pilsētas turisma pērli. Daugavpils cietokšņa saglabāšanai un attīstībai ir piesaistīti finanšu līdzekļi no dažādiem avotiem. Arī šeit tuvākajā laikā tiks uzsākti būvdarbi un izveidoti jauni turisma objekti, kā piemēram motoru muzejs. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.